Jaunajā Rīgas teātrī jauns iestudējums. Režisors Gatis Šmits kopā ar jauno dramaturģi Agnesi Rutkeviču radījuši mūsdienīgu, sirsnīgu un vienlaikus traģikomisku darbu par divu brāļu dzīvi. Pirmo reizi uz Latvijas teātru skatuves tik tieši un asprātīgi atklājot arī geju attiecības. Kur tu man esi? Izskatās, ka nāksies palikt vēl vienu nakti pie brāļa. Kas notiek, kad pēc daudz gadu nesarunāšanās divi brāļi satiekas mātes bērēs un cenšas atrast kopīgu valodu? Un ja vēl viens no viņiem ir gejs un jau tā sarežģītu attiecību atmiņu un dzīves uztvers virpulī pie viņiem ierodas abu otrās pusītes, tad iespējams ir viss. Šampanies no pašu rīta, to es saprotu. Ļoti daudz tā izrādes materiāli ir mūsu pašu pieredzē, nu, dažādās pieredzēs balstīt. Mēs katrs piedalījāmies ar no savu personāža pozīcijām, tad iesākām ar mazumiņu un pēc tam skatījāmies, kur tas aiziet. Jaunajā Rīgas teātrī režisors Gatis Šmits iestudējis jaunu latviešu dramaturģis darbu – Dukši, no kura liela daļa tapus mēģinājuma procesā kopā ar aktieriem izdomājot notikumus un tekstus. Es to lūgu rakstīju vienatnē un liekas, ka satura, tā ir taisnība, ka satura komanda labāk. Tas, kas mani šeit interesē, man interesē tikai sadarbības, nu, kaut kas, kaut ko darīt kopā ar citiem cilvēkiem. Man tādas tēmas kā tādas, mēs varam tur paplašināt un runāt par dažādām lietām, ko šī izrāda aizskar, bet man pamatā tomēr ir tas process. Es par šo lūku sāku rakstīt pie Omītes, kad es dzirdēju par audio sunīti pārdevi, un tad es skrēju rakstīt. Inga, nu vispār te tas cilvēks zvanāši, kur jūs country festivālā dejojāt, un tad pēc tam tur tā noslēgumaini pie toaletēm pazudāt. Es pirmo reizi redzu tik labu jauno latviešu dramaturģiju, tik dziļu stāstu par geju attiecībām un biju redzējis. Es esmu vecāka gada gājuma, bet vienalga man tas viss arī patika. Jautri. Jautri patīkam vienkārši par dzīves patiesībām. Aneta Lesīte, Edgars Bīte, Latvijas televīzija.